6 no rīta un laižam pāri visai valstī uz Ohrida ezeru 3 stundu braucienā. Elisai dzimšanas diena. Jā, beidzot! Un es cēlos 5. Labrīt, 3 stundas vēlāk. Neesmu vēl uzkrāsojusies pat, bet piestājam Ohrida pilsētā paēst normāls brokasts. Mums jau atnes kafijas. Un nedaudz līja lietus, ir nedaudz arī nomācies joprojām ārā. Bet šķiet, ka skaidrosies un iesim pastaigāties. Tā mans dzimšanas dienas rīts iesācies. Apjomīgas brokastis, dabūjām pat vienu sendviču līdzi paņemt, ņemot vairāk, ka esmu Rīma fon Rīmiņš. Un pats labākais, ka lietus ir beidzies un Elis ir uzkrāsojusies. Iesim apskatīt Ohrida pilsētiņu. Nāc ar mums! Mums ir atrast savu atpūstu sportiņu. Forš! Uztais selfie! Tu jau mašīnu filmē. Nā, nu gan ir ļoti skaista taka gar klīns malu. Vau, esam sajūsmā! Varbūt kāds zin, kāpēc te ir tāds tā kā salvetīts, uz triķīšu satīti. No atslēdziņas mēs varam saprast, kāpēc. Salvetīts. Un īsti nezinam. Mēs atnācām pie svētā Džona baznīcas. Šeit ir ēna galvai, kājām saule. Kā tev liekas, tā ir Albānija tur pār? Tur ir Albānija pār, visam noteikti. Šī baznīca ir celta 13. Gadsimtā un esot armēņu ietekme Maķedonijas teritorijā. Tā bija rakstīts uz plāksnes pieejas. Svētais Jānis, teologs.
Gāju meklēt pludmalu un atradu alu. Joprojām Ohrid izpētam, atnācām uz vienu no cietokšņiem, ieejas maksā 155 dināri. Tas ir vienīgais cietokšņis. Tur ir vēl? Kas? Es nezināju, ka tur ir vēl, man liekas, tas ir vienīgais. Nu, jā, 155 dināri, ejam apskatīties, šķiet, ka baigi smukti izskatās arī. Vajag tur uzkāpt stūrni. Beidzot, mēs esam tikuši līdz tam, lai pagaršot arī vietējo virtuvi. Man būs tavče grabče, kas ir pupiņu sautējums, un Aldim būs turli tava vai kaut kas tam līdzīgs gaļas un dārziņu sautējums. Redzēs, kā garšos? Tas bija nereāli garšīgi. Īpaši tas Alda gaļas sautējums. Kā tev? Kā redzi, beigām atstāja? Jā, nenormāli garšīgi, tā kā vietējā vietu pagaidām mums nav pieejams. Īpaši šī vieta saucās restorāns Svētā Sofija Ohridā. Atbraucām uz tādu muzeju, kas ir ciematiņš virs ūdens. It kā trāpījām pēc darba laika, cena 300 dināri, bet forši kā arī eiro iespēja ir maksāt, un diezgan skaidrā naudā tas mūs izglāba un deva iespēju šeit ienākt. Nu šādi it kā esot bijuši senie ciematiņi uz ūdens. Tā ir tā kā replika tam, kā kādreiz bija. Manuprāt, 2,50, pa biļeti ir baigi nemālā cena priekš šī. Gultiņa. Nu, ļoti interesanti pastaigāt un iet arī iekšā tajās mājiņās. Tur visādi artefakti. Es skatos, ir viens uz manu lūru ar logu. Kur senais iedzīvotājs. Te viņam nomedīta lapsa. Te viņš cep ēdienu, maizīti. Pazuda. Wow, man sarkana seja laikam būs nosauļojusies. Kur māju mēs pirksim? Es domāju, šo te ir arī lievenītes noimīte. Parādīs man lūdzu? Nu, apskaties, kāda liela noimīte. Tad noliksim šūpuļkrēslu, varēs pasēdēt. Šeit tu man varēs pasniegt sushi rulli. Jo lūk, šeit arī varētu būt virtuves zona jau. Ko saki? Cik maksā? Ja to parunāsim aizskatrā. Tātad dārgi.
Nu, mēs izdomājam, ka Ohrida ezerā ir arī jānopeldas ūdens. Ir nedaudz pavēss, bet mēs to izdarījām. Katrā ziņā ļoti grūti iet iekšā, jo akmeņi nenormāli tur pēdās. Tīrs, fantastisks ūdens skats. Bet zini kā, nāc arī peldēties. Nāc, tev patiks. Nāču! Nāču! Pēdējā diena Maķedonijā mēģināsim vēlreiz tikt uz Krusta kalnu vai apskatīt vienkārši to krustu un cerams, ka mums šis vagoniņš strādās. Izskatās pat diezgan cerīgi. Vārti ir vaļā. Nu, mēs esam vagoniņā, tas nozīmē, ka mēs braucam augšā. Cerēsim, ka nesaplīsīs vētras un vērgās lejā, kā tas ir gadījies ļoti daudz vien šeit. Man patīk braukt, bet bailīgi jau ir. Kam bail, kam nav. Bet nu skati, mums taču arī braukt. Mēs tagad tur pasēdēsim, pasaudrosimies. Tagad krustu redzēties tevis. Tas ir svētīts. Nu, tagad te augšā atrodoties, skatos, visi vagoniņi ir apstājušies. Pagaidām neredz tur kāds sēž iekšā vai ne. Vai vienkārši iepauzēja, par cik nav braucēji, vai atkal tehniskas problēmas ar viņiem ir. Es krustu arī iesaku tev atnākt pastaigāt, jo šeit ir diezgan foršas terasītes, ja, un reka relasīte arī ir. Nu, tajā reizē es gan negarantēju, ka viņi būs, kad tu šeit būs. Un, tu man te gribi atstāt? Un lūk, paskaties, kādi skati. Tas gan labi, vai ne? Ā, un starp citu, ja es atbildu par vagoniņiem. Elisa ir kas sakāms? Vagoniņi iet ar pauzēm, tāpēc viņi arī dažkārt apstājās. Diemžēl ar atkritumiem gan viņiem vēl ir, kur tiekties, mēdzēs sevis atstāt visādas pudeles, vēl visādas iepakojumus, tā ka īsti nezin, kur to nest projām. Žēl brīžiem to redzēt. Līdz man mieru būtu. Šitas nevienam nav jārādz. Un kamēr atceros, solīju tev parādīt nedaudz, kā izskatās mūsu Opel Corsa, šķiet, ka 20. Gada. Es atbraukusi? Nezinu, vīrs atrada. Tas ir tas ezers, par ko tu minēji, ja? Jā. Nu, pirms brīža Elisa saka, nākam, ejam šeit lejā. Es sāku iet, viņa saka, nē, tomēr nevajag iet. Re, kur viņa stāv, viņa tagad ļoti citīgi stāst. Kāpēc šeit atnēcu? Nē, nesot labs lēmums. Tiešām nav labs lēmums. Tā es darīšu. Tā es te mocos. Tad es pieliekšu mūziķiņu. Man tik domāju reāli šito.
Bet tu man piedāvāji? Nu jā, bet tad es nedomāju galvu, ka es tev to piedāvāju. Tagad jāc ārāk un filmu apiņu staisīs telefonam. Nu, bija tik grūti? Ceļu nobraucām, te izrādās ir dambis. Un jā, piekļuva ūdenim izteļo, brauksim laikam visu ceļu atpakaļ. Pie dambja peldēt mēs nevarējām, bet tur lejā ir zvejnieku zona. Noiesim un pamēģināsim, kāds tad ūdens ir īsti. Un mēs jau 10 minūtes ejam šitiem. Diezgan ir ko kātot. Nu, cep kā uz pannes. Iesim pataustīt, vai ūdens gadījumā nav tik ledēns, ka mēs nemaz ielīst nevaram. Es domāju, ka mēs to izdarīsim. Ir labi. Ārā tikt gan te ir grūti, jo ir ļoti, ļoti liels slīpums. Nu, man liekas superīgākais ceļojuma nobeigums. Tev patika Ziemeļa Maķedonija? Baiga labā Ziemeļa Maķedonija ir, jā, ļoti laba. Kā tev? Bija super. Atbrauc arī tu! Un nopeldies tur.